tas, ko es esmu izdarījis, un tas, uz kurien es virzos, ka tās ir manas dusmas. Tie mani labie darbi, kurus redz sabiedrība, kurus redz cilvēki, es domāju, ka tas ir mans izvirdums. Un paldies Dievam, tas ir tieši šādā formā rezultējies, nevis es esmu kļuvusi par noziedznieku vai varmāku. Es domāju, ka visiem bērniem tā bija priecīga, tā bija laimīga, jo mēs jau neko citu nebijām izjutuši. Un šķiet, ka katra mantiņa vai katra lieta, kuru mēs sastapām savā bērnībā, ka tas bija pats labākais. Nu, ja tā ļoti jārok dziļi, tad jāteic, ka mēs vienmēr gaidījām, kad mamma atgriezīsies mājās no saviem darbiem. Bet nu, tāda sirds silta mīlestība nekad īsti nav bijusi. Tās attiecības varētu saukt par vēsām. Tāpēc, ka mēs bijām otrā plāna aktieri šajā ģimenes modelī. Mūsu mammai tomēr vairāk izvirzījās priekšplānā dzīvesbiedri vīrieši nekā bērni. Tie mūsu patēvi, jeb tā laika mammas dzīvesbiedri, tie tiešām bija pavisam liela neģēļa, pavisam tādi, kuriem mēs bijām noteikti vienalga. Un mēs nekādīgi ar to visu nevarējām sadzīvot, jo kaut kādā mērā gan mūs nodarbināja, gan izkalpināja, gan arī iespējams lika darīt tādas lietas, kuras bērniem nebūtu jādara. Nu, piemēram, ja runājām par tām lietām, kuras mums nebūtu bijušas jādara, mums noteikti savos 7, 8 gados, pat vēl jaunākiem, nebūtu jāiet uz kaimiņu dārza atrast kaut ko ēdam. Nu, kā piemēram, kartupeļu tal, kas mums bija gana bieži, bet ne jau savā laukā. Interesanti tas izklausās, bet aizņemties jau neko nevar faktiski nozagt. Nu, faktiski es savu tēvu bioloģisko it kā satiku vienreiz dzīvē, bet tādu īstu apstiprinājumu es negūju, ka es esmu viņa produkts, jeb viņa bērns. Tas bija diezgan noliedzoši. Pēc tam es uzzināju, ka ir vēl viens kandidāts uz to, kurš varētu būt mans tēvs. Un tas notika nejauši, kādā benzīna tankā, kur man pienāca klāt agrā rīta stundā, viens kungs un mani apstādināja un sacīja, hei, es zinu, kurš ir tavs tēvs. Un tad, kad es sāku meklēt šīs vēsmas, tad man neizdevās līdz galam atrast, jo abi mira diezgan vienlaikus. Bet, ja mēs skatāmies uz mammas tiem draugiem jeb dzīvesbiedriem, nu, tie viens šķiet, ka bija kādi 4 vai 5. Es domāju, ka mūsu mamma, kura ir bagāta, patiesību sakot, jo mēs esam 10 bērni, es neesmu viens, bet kaut kā tā maiņa, tā vīriešu meklēšanas pieļauju savā šīs dienas apziņā, ka iespējams varbūt tā bija jaunas, labākas dzīves meklējuma schēma. Bet, diemžēl, vienmēr uzkāpa uz tiem pašiem vecajiem grābekļiem, satiekot kārtējo alkoholiķi, kurš nu, vairāk vai mazāk lieto alkoholu pietiekam lielās devās, un kas noteikti šo ģimenes modeli neizveido par mīlīgu, par foršu un par ģimenisku. Nu, pret mani personīgi tā vardarbība tā fiziski nepaspēja izaugt, vai varbūt pat paldies Dievam, ka tā, jo es laikus tiku izņemts no ģimenes, bet ja es atminos pret citiem maniem brāļiem un māsām, nu, šad un tad jau, protams. Varbūt, ja negluži fiziska vardarbība, tad emocionāli noteikti, tad arī kaut kādā mērā tādā izsūtīšana kaut kur, jeb mužīgā
nodarbinātības funkcija mums bija gādāt, lai ziemā būtu malka, kaut gan arī apkārt jau to nemaz nebija. Tad mēs bijām spiesti domāt, kur atrast vai paši izjaukt kādu šķūnīti, kas varbūt ir jau sagrūs un pusvecs. Nu, mums bija tādas izdzīvošanas schēmas tajā visā. Bet ar vardarbības ļoti spilgti atminos tikai vienu. Mēs bijām pavisam mazi. Kad es un mani brāļi devāmies, nu gandrīz devāmies uz skolu, jo bija agrs rīts, un viens no patēviem, kurš tā laikā bija dzīvesbiedrs mūsu mammai, atļāvās mest ar stikla pudeli pēc tāds pret galvu. Tā, protams, traumēja, tur bija trādrīdze, tur bija asinis, un nu, tas ir palicis tāds spilgts moments ļoti acu priekšā. Atceros, kā šodien, ka mums nebija spēka un enerģijas kaut ko darīt, mēs tikai bijām spiest pamukt. Bet ejot laikam, dzīvojot un domājot par to visu, es kaut kur sevī meklēju atbildi. Mēs esam pieauguši, kāpēc mēs neatrodam spēku vai enerģiju aizbraukt. Šie cilvēki joprojām ir šajā saulē. Satikt un pavaicāt un šodien acīs ieskatīties. Un te man gribas teikt, ka šķiet tā varbūt rupji un brutāli, bet dažkārt ir tā, ka šķiet to sūdu kustināt nevajag. Mēs vairāk vai mazāk kā bērni tajā laikā tomēr patvērāmies viens ar otru kaut kur. Laiku pavadījām kopā, gulējām vienā mazā istabiņā visi, bet mums tā teikt tāda kārtīga vardarbība no mūsu acīm varbūt bija nostāk, jo nu, mamma ar dzīvesbiedru un arī ar mazāko, pieņemsim, bērnu bija tā kā mazliet citā istabā un nostāk no mums. Mēs to tā, nu, tik, cik mēs paši iebāzām galvu, tik mēs arī redzējām. Nu, šis stāsts ir ļoti, ļoti jau daudz kur dzirdēts un no manis daudz izskanējis, bet tā ir patiesība. Mana skolotāja Ainas Ļisarenko, kurai es esmu pateicīgs par visu, un es esmu viens no tiem bērniem, kurš vienmēr ir sacījis, ka bērnu nams ir laba lieta, vismaz manā gadījumā, kas ar mani ir notikusi, jeb tā dzīves sakritība. Es it kā esot ar basām kājām, nu apavos gan tās ir bijušas ietērpts, esot aizgājis uz skolu ziemas laikā, kur tas laikam ir licis domāt pieaugušam cilvēkam par to, kas notiek šajā visā ģimenē. Mēs dzīvojam mazā ciematā, kur viens par visu zina un visi par vienu, jā, kā teikt. Tur neko neaizmuksi, nekur tur nenoslēpsies. Mēs bijām kā uz paplāca. Un mēs bijām ļoti aktīvi bērni, mēs bijām varbūt tādi kā mazie mežoņi, jo viss bija jāizdzīvo un jāpiedzīvo pašiem, un mums tāda liela dzīves skolotāja tajā laikā nebija. Un tad skolotāja bija pamanījusi to, ka hejā šis nav okei, ka varbūt jāsteidz palīgā. Un tad pienāca viena diena, kad man pajautāja, vai es kaut ko dzīvē gribu mainīt. Es domāju, hei, nu tas izklausās varen jauki. Nu, tad apzinoties to savā vecumā, piedāvājiet kādam bērnam, kurš dzīvo diezgan grūtos apstākļos un nejūtas labi un tiek bīdīts un varbūt netai pareizajā gultnē. Es uzreiz teicu, jā, es gribu mainīt. Un tad atskanēja tikai trīs vārdi, rīt uz skolu, var nenākt. Mēs aizbrauksim tev pakaļ. Un tas bija, kā šodien atceros, tiešām ieradās pašvaldības automašīna, ieradās personas, lika mammai parakstīt dokumentus, lai kas tur būtu bijis rakstīts, to, protams, es nezinu. Un mani iesēdināja mašīnā un ar to viss beidzās. Un mēs devāmies ceļā. Un tas ceļš likās ārkārtīgi tāls un garš un braucam un kur nu tagad braucam. Šodien, savos gandrīz jau 40 gados, es zinu, cik tālu tas ir. Apbraukājot un esot visur Latvijā, man ir bijis tā iespēja pabūt uz dažādām skatuvēm un būt un dziedāt un runāt. Un bērnu nams no manas adreses, kurā es dzīvoju savu laiku, nu, nieka 25 km.
ja tā taisnā griezumā mēs skatāmies. Nu, sākums nebija viegls. Kā visiem bērniem, lai cik tava ģimene ir draņķīga, tu tomēr gribi atgriezties mājās. Un reiz par reizē jau tomēr arī tā sirds sažņaudzis un tu gribi satikt to mammu. Bet es bērnamā pavadīju ilgu laiku, vismaz gadus deviņus. Nu, un tur es savu mammu sastapu reizes divas šķiet. Nu, tā kā tas tā ir tāda atbildes to, vai grūti, vai sarežģīti. Bija visādi. Es noteikti nenožēloju to, ka mani aizveda. Esmu bijis viens tiešām no tiem, kurš var pateikties sistēmai par to, ka es esmu izaudzis par jēgpilnu, dzīves gudru cilvēku. Varēja būt pavisam savādāk. Nu, pārējos pēc tam, protams, ka arī nogādāju uz internātu skolām, ģimeni, kā teikt, izjauc pa detaļām, un kur nu kurais nonāca. Savukārt divi mani lielākie, faktiski arī it kā no viena tēva, mēs esam māsa un arī brālis, tie gan jau savu dzīvi dzīvoja un dzīvo šajā saulē man vēl māsa, bet brālis gan vairs ne. Un tās ir tādas sekas, lūk, ko var izdarīt vecāks, ja tu nepamani laikus, kas ar taviem bērniem notiek. Vai es esmu piedevis savai mammai? Es domāju, ka nē. Un tā atbilde ir taisnīga. Es savā dzimšanas dienā saņēmu arī apsveikumu WhatsAppā, kas šodien ir ļoti moderna. Ja tev nav spēka piezvanīt, ja tev nav spēka atzīt savas kļūdas, ja tev nav spēka apzināties un būt lepnai par to, ka tev ir šādi bērni, nu, tad es īsti neredzu, par ko mums runāt. Un ja par piedošanu, tad šis bija vissāpīgākais brīdis, kad man bija, manuprāt, 15. Varbūt pat 16. Dzimšanas diena bērnu namā. Tur reti, kad ballītes notika, nu tādas dzimšanas dienas svinības. Bet es biju suorganizējis tādu, man bija sanākuši draugi, un es toreiz atceros kā šodien, ka arī mana mamma solīja būt, un nu, kā visi bērni, arī es gaidīju. Un vai es to sagaidīju? Es to nesagaidīju. Un es domāju, ka tieši tajā dienā salūza visas manas labās domas, vai ilgas, vai cerības, ka jau kad tas varētu būt labi. Es zinu, kāda ir mana mamma, cik viņa ir impulsīva, cik viņa ir varbūt arī nu, līdzcietīga un grib vismaz tāda būt. Bet ja man būtu kaut kas jāsaka, tad es gribētu teikt, ka ir pēdējais laiks patiesībā ieraudzīt, cik tavi bērni ir talantīgi, cik tev ir daudz šo talantu ap tevi, un pajautāt varbūt tās tikai vienu, jau kad tev ir laika, kādā vakarā, vienkārši aizdomāties par to, cik no taviem bērniem ir tu tev, un apzināties tomēr, ka varbūt tikai viens no desmit ir, kurš tev piezvana, kurš ar tevi komunicē, kurš tev ir blakus un kurš tev grib palīdzēt. Visi pārējie ir ļoti izmētātās domās, ļoti daudz neatbildētu jautājumu. Un ja mēs kādreiz arī sākam kaut kur risināt, nekad nav bijis tā, ka mums būtu atbilžu. Es nevaru noliegt, ka es par to nebūtu domājis, par pašnāvību kā tādu. Manā dzīvē tādas domas ir piezagušās, bet tad es kaut kā sevi esmu sapurinājis un vienmēr meklējis šo atbildi, kāpēc cilvēki izvēlas no dzīves aiziet. Iespējams tieši tāpēc, ka vairs nav ceļu, vairs nav izeju jeb eju, kur tevi kāds vēl sapratīs. Un tā ir nolemtība,
tā ir vientulība, tā noteikti ir emociju buķete, kurai tu netiec vairs pāri. Tā ir tāda liela aiza, kurā šķiet, ja tu ielēksi, tad būs daudz labāk. Bet es kaut kā sevī atradu milzu spēku un gribu teikt, ka tas, ko es šodien daru, tas, ko es esmu izdarījis un tas, uz kurien es virzos, ka tās ir manas dusmas. Tie mani labie darbi, kurus redz sabiedrība, kurus redz cilvēki un kurus saņem līdz cilvēki, es domāju, ka tas ir mans izvirdums. Un paldies Dievam, tas ir tieši šādā formā rezultējies, nevis es esmu kļuvis par noziedznieku vai varmāku. Es domāju, ka man ir paveicies ar apkārtējiem cilvēkiem, ar dzīves mentoriem, ar dažādiem skolotājiem, ar cilvēkiem, kurus es esmu saticis. No to starp es noteikti varu lielu, lielu un sirsnīgi paldies sacīt savu laiku Latvijas bērnu bāriņu fonda vadītājai Sandrai Bricei, kura nu šobrīd dzīvo Anglijā un ir laimīgi precējusies un nav šeit, šajā Latvijā pie mums, bet tieši tas laiks, kad es satiku šīs organizācijas vadību, tas ļoti daudz, ko man deva. Tas deva to, ka man kāds tic, man kāds uzticas un ka es varēju sākt realizēt savus sapņus un par tiem domāt. Un vienmēr ļāvu palidot mazliet augstāk, vismaz metru virs zemes. Kaut vai domās. Un tas nav mazsvarīgi, lai tu izaugtu par jēgpilnu cilvēku. Bet to mentoru manā dzīvē ir bijuši ārkārtīgi daudz. Bet es gribu teikt arī, ka ir nācies vilties cilvēkos un gan smagi. Jo izrādās robežas, nu, ir arī pārkāpjamas. Arī tad, ja tu šķiet, ka tu esi pats labākais draugs, pats tuvākais cilvēks, arī tad, ja tu esi nakšņojis vienā istabā, esi pavadījis ilgu laiku kopā, arī tad tev nākas vilties kādā cilvēkā. Un ar katru dienu es esmu atsījājis šos visus liekēžus, šos visus liekos, un patiesībā kaut kādā mērā arī varmāks. Vienmēr nav jāsit, lai būtu sāpīgi. Es domāju, ka mūzika palīdzēja vairāk kā jebkas. Un vēl šobaldi dien mūzika ir tā mana miera osta. Muzicējot, radot, dziedot, es varu atzīt, ka es esmu viens. Tur mani izsist no līdzsvara ir grūti, un varbūt pat arī to nevajag darīt, jo es dziedot izstāstu ļoti daudz. Un es gribu domāt, ka arī klausītāji, kuri manu mūziku klausās un seko maniem darbiem, to droši vien, ka var savilkt un var just, ka tās dziesmas tiek nestas ar konkrētu stāstu. Es aicinu nevienu cilvēku, līdz cilvēku apkārtējos, kuri skatās šo, nekad nepadoties. Atrast spītu, atrast enerģiju un kāpt tajā kalnā. Arī tad, ja mēs pakrītam, mums ir iespēja celties. Nāks jauni palīgi, nāks jauni cilvēki mūsu dzīvē, kuri palīdzēs kāpt pa karjeras kāpnēm. Un es gribu ticēt, ka viss tumšākajā vidē ir arī kāds gaismas stars. Un es vienmēr esmu gājis uz augšu. Un mana līknē, ja mēs skatāmies no kopš tā brīža, kad es nonācu bērnamā, es domāju, ka ar katru dienu tas pakāpieniņš ir arvien augstāks. Bet ir bijuši arī kritumi. Un ir bijuši sāpīgi kritumi. Es domāju, ka patiesībā mans dzīves liktenis varēja būt ļoti līdzīgs, kāds ir manam vienīgajam brālim. Šodien es sapņoju, lai mani bērni būtu laimīgi. Un tas mans lielākais sapnis un izaicinājums ir nepievilt viņus, izvēloties pareizo ceļu. Ejot kopā ar savām meitām, lai cik kādreiz šķiet, ka ir grūti un gribas varbūt apsēsties un ievilkt elpu,
kādreiz šķiet, hei, kur sarežģīti, kā ar to tikt galā, bet arī manas meitas ir brīnišķīgas skolotājas man, un es gribu izdarīt visu, lai viņas būtu lepnas. Laime ir tāda netverama lieta. Kādreiz esmu laimīgs arī par klusumu, par mieru. Kādreiz es esmu laimīgs arī par kādu pārsteigumu vai jebko citu, bet tā laime ir tik ļoti dažāda. Viņa nāk, iet, mainās, bet es domāju, ka laimīgs cilvēks var būt tikai tad, ja viņam apkārt ir laimīga vide. Arī tajā laikā, kad es dzīvoju starp 28 vienaudžiem, es biju laimīgs, jo es biju drošā vidē. Man nebija jābaidas, ka man kāds sitīs, dzīs vai gānīs. Un es domāju, ka katram mums ir jānovērtē, cik tā laime ir patiesa, jāierauga tā, ka nemaz jau nav tā, ka laime sastāv no lielām lietām. Tā laime sastāv no maziem darbiņiem, no mazām lietām, no momentiem, no dzīves situācijām. Un es domāju, ka vairāk vai mazāk es esmu laimīgs.